kas es biju? Nu, 90. Kas tu biji? Es biju 90. Es arī biju 90. Ah, nē. Es domāju, kas tu biji 90. Tā kā tu biji reperis vai metālists? Ai, es biju metālists. Tāpēc... Es biju reperis. Tāpēc kas? Nekas. Zini, kas ir? Jā. Mēs 90. Domājām, nu, reperi, mēs domājām, ka visi metālisti ir idioti. Mēs domājām, ka visi reperi ir idioti. Klau, kā var zināt mūsdienās, tā kā, kurš ir idiots? Jā.